paliekāsim starp rindām. Protams, pasaules čempionāts hokejā. Raidījuma producents uzreiz man aizrādīs. Nē, es tik negatīvs šajā sakarā. Nekad tāds neesmu bijis. Hokejs man patīk, lai gan neuztver to īpaši nopietni. Taču pasaules čempionāts tas ir pasākums, kur vienmēr var izgaršot. Nu labi, mēģināsim nolikt. Es saņemšos. Es esmu iedzēris mazliet drosmē zāles, tā, lai negatīvais iet prom un paziņoju. Ļoti forši, pusmiljons no Rīgas domas budžeta ir piešķirts hokeja čempionāta rīkošanai. Atgādinu, ka mēs teicām, ka cilvēki brauks. Es domāju, protams, tos cilvēkus, kas rīko šeit čempionātu, ka šeit brauks cilvēki, šeit brauks komandas, tās tērēs naudu. Nu, izrādās, ka, diemžēl, ja pietuvojamies atkal tai robežai, kas ir negatīvā, neko viņi te netērēs, pašiem mums viss ir jāuztur. Ja, attiecīgi izdevumi, kas saistās ar komandu izmitināšanu un ēdināšanu, mums jāmaksā, protams, Latvija, viss kārtībā. Bet labi, ka mums ir ko iedot, un Staķis, kurš ir jaunais Rīgas mērs, jau skaidrs, ka ir nolicis uz galdu šo pusmiljonu. Cipars nav apaļš, tie ir 526 000. Ja? 526 000. 26 000 aizies vai tik samaksāt Rīgas satiksmē. Jo ir sabiedriskais transports kaut kādu plusu, tur būs papildus autobus vai tam līdzīgi. Apkārt burbulim organizēsies, bet citādi vai nav skaisti? Mierīgi pusmiljons no Rīgas budžeta. Turklāt ar domu, ka tas ir izdevumi neparedzētiem gadījumiem. Nevarējām paredzēt, ka tā būs, ka hokejs tiešām ir katru pavasaru. Nevarējām zināt arī, ka būs pasaules čempionāts hokejā. Atkal es uz negatīvo. Labi, kaut ko foršāk. Daugavas ledus hala. Daugavas ledus hala absolūts pozitīvisms stāsts. Tiek celta, divi laukumi. Varēsim nākotnē nodarboties ar to visu, kas saucās hokejs un ledus sīre. Valsts par to visu maksā. Atkal labi, vai ne? Ja pašiem mums tas nav jādara. Lai gan, ko nozīmē pašiem nav jādara? Kāds taču valstī to nav iedod? Izradās, tad mēs paši to arī daram. Bet labi, Daugavas ledus hala, kas būs oficiālā treniņa halle pasaules čempionāta laikā, ugunsdzēsēji varēja atlikt iekavās maitas. Nepieņem vai nevar nodot eksploatācijā. Ugunsdzēsēji saka, paga, tie ir dažas lietas, kas jau sakārtotas. Jums tās ir jānovērš. Ko darīt? Ir jānovērš šajā sakarā. Cilvēks, kurš Latvijā atbild par sportu politiskā līmenī, jo ik pa laikam, tad, kad mainās Saeima, ir kāda frakcija, kāda politiskā partija, kas kūrē sporta lietas. Konkrēti, izglītības ministrijā, tātad, kuru vada šobrīd politiskā apvienība JKP, tur arī šīs partijas cilvēks, Sānis Riekstiņš, kas vada Saeimā sporta apakškomisiju, un attiecīgi, tā kā JKP vada izglītības ministriju, tad arī Sānim Riekstiņam ir uzdevums pārskatīt sporta nozari no politiskā organizatoriskās puses. Un Sānis Riekstiņš šajā sakarā mazliet tā kā ir uzmetis lūpu vai aizsvilies un norāda, citēju, tas, ka pasaules čempionāta organizatori viņiem vien zinām iemeslu dēļ pārmetās uz Daugavas ledus halu, ir viņa paša atbildība. Daži LHF indivīdi, dīvaini, ka viņš nesauc vārdos, tā vietā, lai sūdzētos medijos, varētu beigt šantažēt un draudēt projektu organizatoriem, sūdzēties koalīcijas partneriem un tā tālāk, bet sākt sadarboties. Šis nav un nebūs LHF kabatas projekts. Vai es pateicu kaut ko negatīvu? Absolūti neko. To saka Sandis Riekstiņš, ka šis nebūšot Latvijas hokeja federācijas kabatas projekts. Diemžēl jāsarūktina politiķis un jāsaka, ka tas būs. Ja, un tas ir, un vienmēr tāds ir bijis, tas ir LHF kabatas projekts, bet ar LHF es nedomāju tikai šauru federāciju. Tas ir plašāk, jāskatās tas viss plašāk, bet ko mēs par slikto? Atkal par kaut ko labu. Nacionālās sporta bāzes apvienos. Nacionālās sporta bāzes ir daudz vairāk nekā valsts kapitāla sabiedrības, bet šoreiz valsts ir nolēmusi, ka vajag apvienot sporta centru Mežparks, bobslēņu kamaliņu trasu Siguldu, tenisa centrs Lielupe un sporta centru Daugavas stadions. Dīvaini, ka šajā sarakstā nav iekļauti kleisti, kas ir Latvijas jātnieku federācijai, jo tad būtu pilns komplekts, tad šīs te
piecas bāzes tiek dotētas no valsts, saņem valsts dotāciju. Un cipari, kā kuram, ja, piemēram, tie, kas rīko hokeja čempionātu, tie teiks, tie nav lieli cipari, teiksim, bet kopumā vairāk kā pusmiljons gadu laikā tiek samaksāts šīm bāzēm. Tagad valsts ir nolēmusi izdarīt kādu lietu, tā kā apzināt stāstu un centralizēt vadību. Tur ir daudz labu lietu teorijā iestrādāt, bet, ziniet, kā tas ir ar valsti, ja? Viņi saka, mēs tā kā to visu racionalizēsim, modelim būs vairākas priekšrocības, efektīvi viss tiks izmantots, bet jebkurš uzņēmējs jums pateiks, veči, viss ir forši, ūdens Daugavā, arī Rīgas jūras līcī ir, bet cipari. Vienkārši, ja mēs nolemjam, ka apvienosim šīs četras sporta bāzes zem viena jumta, tad ir vienkārši cipari. Nosauciet, ko iegūs valsts no tā? Vienkāršus ciparus. Es atkal par negatīvo. Var nolikt maliņā to, bet kopumā stāsts ir, ka mēs kaut ko daram, un ja tur ir politiskais zemteksts, tad es saku, atkal pa lēto gribat kaut ko izdarīt. Ja tur nav politiskā zemteksts un saimnieciskais, tad cipars vajag nosaukt vispirms, un tad stāstīt visas pārējās lietas, kas tik tur nebūs teorijā. Jo, ja gudīgi sakot uz visu šīte fonda, ka šīm te valsts atbalstītajām kapitāla sabiedrībām ir kaut kāds zaudējumi vai nesaimniecisks modelis, pieņemsim. Ko tad jūs murjāņus negribat sakārtot 2,3 miljonu katru gadu? Uz tā fonu, kas šīm četrām bāzītēm ir, tas vispār ir tur tā nekas nav. Ja? Bet murjāņi, ja? Ķeraties tiem klāt. Ja? Jā, pārējais tāda izglītība, tur ir tam līdzīga, bet, godīgi sakot, arī tas tāds tumšais caurums atvars, kur īsti nevar saprast, kurā brīdī, kas tur tiek kārtots, kāpēc tiek kārtots, un kāpēc tā ir, visdāsnāk apmaksātā izglītības iestāde Latvijā. Ja? Dotētā, protams, ja? Tur jau vairs nav sens stāsts par to, ka kāds tur kaut ko pelna. Tad Gundars Vētra ir galvenais treneris dāmu izlasē. Mārtiņu Gulbi, tas, kurš pirms viņa bija izspļāvām, tas ir tā dīvaini, tur tas jauns puika, tā kā devām viņam iespēju, kaut kādus ciklus tur nostrādā, kaut kas nesanāk, kaut kas sanāk, beigās meitenes neiemet vienu punktu, cik tur vajadzēja, viens, divi, un Mārtiņš ir uz ielas, tādā izpratē, ka nav pizlas. Savukārt Gundars Vētram ir cilvēks, kurš saka šobrīd šādas vārdas. Iespēja vadīt Latvijas valstsvienību ir pagodinājums, iespēja un jauna pieredze. Tā viņš šaka, un tā arī ir. Labs treneris, var teikt arī, ka labs cilvēks ir nācies gan intervēt, gan sadarboties ar viņu dažādos laikos, taču visos gadījumos, kad mēs stāstam par Gundaru Vētru, mums noteikti jāpieliek klāt ir 1991. Gads, kad viņš iespēju nevis vadīt, bet spēlēt Latvijas valstsvienībā neuzskatīja par pagodinājumu, lai gan tā pat tiešām bija, kā viņš tagad saka, iespēja un jauna pieredze. Toreiz tas tā bija. Jaunākā paudze diez vai kaut ko sapratīs no tiem laikiem, kad politika bija priekšplānā un sports bija otrajā plānā, bet tas bija stāsts par valsti, tas bija stāsts par politiku, un tas bija stāsts arī par to, ka latvieši bija pārņemti ar savu jauno valsti, kas tika atjaunot. Toreiz Gundars Vētra un Igors Miglinieks izvēlējās citu komandu, izvēlējās pārstāvēt to komandu, teiksim, to valsti vai to valstu apvienību, no kuras mēs atkratījāmies vai bijām prom, un paldies Dievam, ka tā notika. Savukārt, katrs latvietis no tās paudzes, kas sekoja līdz šiem notikumiem, atceras 1992. Gada vasaru Barcelonas olimpiskās spēles, kad Lietuva izcīnīja bronzas medaļu apspēlējot, un katrs latvietis teica nevis NVS vai bijušo PSRS, bet vispirms lejuši apspēlē Miglinieku un Vētru. Un katrs latvietis atceras, kur viņš atradās tajā brīdī toreiz, 92. Gada vasarā, jo tas bija ļoti saviļņojuši. Tā mums likās, ka mēs esam kaut kādā mērā pateikuši fuj šiem diviem cilvēkiem, kas tādā ļoti savdabīgā brīdī pagrieza
muguru Latvijas izlases. Protams, Latvijas izlases tajā laikā ir tikai autiņos. Protams, ka mums nav tie treniņu tērpi, mums nav tās treniņu iespējas, kas, piemēram, ir PSRS izlasē vai ir bijuši PSRS izlase. Bet nu, jāsaprot, ka Gundars Vētra nebija parasts basketbolists, tieši tāpat kā Igors Miglnieks. Viņi bija ļoti labi basketbolisti. Gundars Vētra bija viens no tā bijušās PSRS, tā laika PSRS labākajiem spēlētājiem tieši tajā brīdī, 91. Gadā. Tieši tāpat Igora Miglnieka, teiksim tā, saspēle un arī viņa līderības īpašības, tās noteikti noderētu vai noderēja Latvijas izlasēji, taču viņi paši izlēma citāt. Un visos gadījumos, kad mēs runājam par šiem cilvēkiem, 91. Gadu un viņu šo izvēli vajag pasvītrot. Nosodīt, nenosodīt, tas ir katra pašziņā. Bet atcerēties to vajag, jo tā parasti kārtīgi cilvēki nedara. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Hokeja čempionāts ir klāt. 48 spēles tiešraidē. Kanālā 360 TV un īpašajā kanālā 360 TV hokejs. Un, protams, hokeja studijas katru vakaru. Izbaudām šo spēli!